Sporta draugi, pirmie programmas atrod savu sporta veidu absolventi un pedagogi. Ik viens sākums ir solis pretīm kam jaunam. Arī jūsu pirmais izlaidums, lai kalpo par piemēru citām Latvijas pilsētām un citiem skolbērniem, ar vien aktīvāk iesaistīties sportiskās aktivitātēs un padarīt sportu par savas dzīves neatņemamu sastāvdaļu. Ne katram ir jākļūst par profesionālu sportistu vai olimpieti, bet ir labi izvirzīt mērķus un tiekties uz tiem. Galvenais, lai mūsdienu tehnoloģiju laikmetā cilvēks neaizmirstu par savu ķermeņa fizisko attīstību un par to, cik svarīgas ir fiziskās aktivitātes. Aizsardzības jomā mēs ar to saskaramies vistiešāk, redzot to, ka arvien mazāk jauniešu atbilst fiziskās sagatavotības normām, un nereti tas kļūst par šķēršli arī nākotnes profesijas izvēlē. Tādēļ novēlu jums visiem stingri turēties pie apņēmības, attīstīt sevi arī sporta disciplīnās, tādējādi norūdoties ne tikai savu ķermeņu, bet arī kļūstot garīgi stipriem un disciplinētiem cilvēkiem, lai mums visiem kopā izdodas.